Re, viss ēters ir te! Bet nu, te no Kalifornijas atpakaļ pie mums pašiem, uz mūsu rudens lapu košumu, kas vilina doties arī uz Turaidas muzeja rezervātu, kur vēl līdz 19. oktobrim ir aplūkojama brīvdabas izstāde pār Gauju pāri braucu. Tā veltīta pārceltuvi un tiltu vēsturei Siguldā. Ir arī otra izstāde Siguldas centrā – Siguldas dzelzceļa stacija laiku lokos. Saistošais materiāls taps, lai atzīmētu Eiropas kultūras mantojuma dienas Latvijā. Ja, un uz Turaidu devās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Izrakstītais Turaidas pieķītis turistiem rokās vai mazāks kā suvenīrs tiks dāvināts mājiniekiem un starojošs skats. Sapucējušies ļaudis pozē uz Gaujas pārceltuves plosta. Baltijā unikālo tiltu pāri Gauju atklās tikai 1937. Gada vasaras sākumā. Vēsturiskos faktus brīvdabas izstādē var izzināt Turaidas muzeja rezervātā. Pārceltuves nevarēja apmierināt pieaugušo turistu plūsmas prasības. Un bija jau pirms Pirmā pasaules kara izteikta ideja, ka vajag celt tiltu. Kaut gan pirmais tilts jau tika uzcelts jau 1862. Gadā. Tas bija koka tilts, pagaida tilts, kad Siguldu apmeklēja Krievijas cars Aleksandrs II. Bagāto vizuālo materiālu veido tieši Egila Jemeljānova privātā kolekcija – pastkartes ar vēsturiskiem attēliem. Baltvācu mākslinieks Mihails Klots von Jurgenbergs 1862. Gadā glezno pārceltu, mazu laiviņu pie Siguldas. Bet citu viņu gleznu ar Gauju ainavu pēc vairāk nekā gadsimta Anglijā izsola par miljoniem. Šis mākslinieks pēc tam tika aizmirsts, bet toties viņa gleznas dzīvoja paskarties vēl ilgu laiku. Tā ir tā vieta, kur ir pārceltuva bijusi. Redzēt, tur ir tā. Šeit ir pārceltuva, nu plosts, toreiz vēl atcerinot, tā pārceltuva bija vienkārši laiva. Tā ir tā pati vieta, kas ir tur lejā redzama. Tilts pār Gauju ir unikāla būve visā Baltijā. Sākotnē pat bijis iecerēts vienlaikus, bet ieguvis trīs balstus. Visu darījuši tikai Latvijas meistari. Izstāde stāsta, kā tilts būvēts pār Kaprizo upi Gauju un arī kā cietis karā. 41. Gadā pēc Vācijas uzbrukuma Padomju Savienībai Rīga tika okupēta, kā zināms, 1. Jūlijā, bet īsi pirms tam. Tātad Padomju armija uzspridzināja šo tiltu. Atcīmredzot, mēģina uzspridzināt tikai vienu posmu, bet sabruka viss tilts. Un pēc leģendas esot gājis bojā arī spridzinātāja komanda. Un tad tā šis tilts arī nostāvēja līdz 1949. Gadām, kad sākās atjaunošana šī tilta. Strādāja cilvēki trijās mājās, strādāja pa nakti, strādāja augstumā. Pabeidza 49. Gada 21. Decembrī. Tā bija Staļina dzimšanas diena, un tad jau visiem uzņēmējiem vajadzēja kaut kādu dāvanu sagādāt Staļinam, lielajam tautu tēvam, tā saucot, vai ne. Bet vienalga šis tilts vēl eksploatācijā netika ieviests, bet tas notika 1950. Gada 1. Maijā. Abas izstādes pār Gauju pāri brauc un Siguldas dzelzceļa stacija laiku lokos ir vērtīgs rudens piedzīvojums brīvā dabā. Tas var aplūkot līdz 19. oktobrim. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas Televīzija.